1917. Gada septembra sākumā latviešu strelniekiem, kas tolaik atradās Krievijas armijas rindās Salaspils un Ikšķils apkaimē cīnoties pret lielāko un labāk bruņoto vācu karaspēku, uz 26 stundām izdevās aizkavēt vācu armijas plānu. Bija cīņa pa karavīru godu, jo principā šeit nebija varianti mūsu latviešu strelniekiem, jo politiskā situācija bija ļoti slikta. Krievijas armija, kas atradās Rīgas frontē, viņa bija pārvērcies par tautas miliciju, viņai bija vājas kaujas spējas, un gandrīz vienīgie tādi īstie cīnītāji bija mūsu latviešu strelnieki. Vācu nodoms bija ļoti ātri forsēt Daugavu pie Ikšķils, pagriezties pa kreisi un doties uz Rīgu, respektīvi aplenkt šādā veidā visu lielo Krievijas armiju, kas stāv pie Rīgas, tai skaitā arī 4 latviešu pulki. Viņi atradās pozīcijās pie Olainas. Un šeit bija 2. Brigādes 4 pulki, kas paguva pāris stundu laikā atnākt no rezervas, teiksim, nometnes pie Lielkangara muižas un ropežiem, ieņemt 2. Līnijas ierakumus, kas jau bija izbūvēti, un vairāk kā diennakti viņi atvērīja vācu uzbrukumus. Kauja pie Mazās Juglas, kurā bojā gāja puse no 5. Zemgales pulka strelniekiem un 80% virsnieki, Latvijas vēsturē uzskatām par otru lielāko latviešu strelnieku varonības apliecinājumu pēc Ziemassvētku kaujām. Es esmu ilgi domājis, kāpēc viņi tik briesmīgi cīnījušies, nežēlojot savu dzīvi. Un tad sapratu, viņi bija uz savas zemes, viņi aizstāvēja savu zemi. Vāciešiem tā nebija, krieviem tā nebija, bet tā bija mūsu Latvija, par ko viņi cīnījās. Kauja pie Mazās Juglas zināmā mērā atstāja iespaidu arī uz pāris gadu vēlāk dibinātās Latvijas armijas izveidi. Bet nu tā, mums ir šī sarežģītā vēsture. Ja mēs domājam kāds pāris gadus uz priekšu pēc šīm kaujām, kaujas veterāni, bijušie vecie latviešu strelnieki, tūkstošiem cienījās Latvijas armijas rindās pa mūsu valsti. Un tas, acīm redzot, ir tas lielākais iegūms, ja mēs tā vispārinātu tagad spriežam no mūsdienu pozīcijām. Jo šie mazās Juglas kaujas varoņi, veterāni, viņi bija ļoti labi apmācīti karavīri. Un viņi saliedēja tos jaunos puišus, kas brīvprātīgi iestājās 19. Gadā mūsu armijā arī tika iesaukti. Un tas bija ļoti, ļoti svarīgi. Atzīmējot Mazās Juglas kauju, kas militārajā vēsturē pazīstam kā Rīgas operācijas simtgadi, tīnužos atklāt izstādi, kas veltīta kritušajiem karavīriem. Dažbrīd gan karstas diskusijas raisījās par to, vai izstādē pietiekami izcelta latviešu varonība. Šeit ir jāsaprot to, ka šī izstāde nav tikai par latviešu strelniekiem. Šī izstāde ir par Rīgas operāciju, kas bija ļoti apjomīga operācija, kurā piedalījās ne tikai latviešu karavīri, bet piedalījās arī viņu pretinieku Vācijas armijas karavīri. Tāpat arī piedalījās dažādas citas Krievijas armijas vienības. Izstāde uz Rīgu 1917 tīnūžu tautas namā būs apskatām mēnesi. Juglas kaujām veltīta izstāde pirmdien tiks atklāta arī Dolas muzejā, bet nākamās nedēļas nogalē pa vēsturiskajām kauju vietām tiks organizēta ekspedīcija.